Brīt! Un uz ālītes. Ziemas jāka. Šodien ir sestdiena. Un ir, man liekas, kaut kādi... Jā, ir 8 no rīta. Mans bārdaks. Šodien jāceļās bija, jo jā, ir zālīti. Ļoti labs iemesls. Vismā varētu gulēt. Bet, ko es neaiziet zālīti, ja var aiziet? Man aiztīs tik drums laiks. Oh, well. Burti cik tikko no zālītes. Es domāju, kolosāli. Šeit mums mamīte nav ko darīt. Mums jau mamma brauc uz taku, uz krimulis. Tagad neatceros, ko viņa sauc. Rencīti. Ar Rencīti un Maija laikam brauks un Niklaus laikam brauks. Bet tagad jau ir dušiņā un jāpēd brokstiņas. Nu, re, mēs atbraucām uz Kubeseles labdabas taku. Viņa ir... Te nav rakstīt, es man liekas, kas internetā skatījos, ka viņi ir 6 km gara. Varbūt smaldos, bet nu dosimies. Ārā ir šausmīgi augsts. Man vienkārši ir uzvilkta ziemas jaka. Te izstās tik smuki, bet... Mēs mašīnā braucām un nospriedām, ka šodien no zelta rudens vispār nebiņas. Sakritušas, sakaltušas brūnas lapas. Paskriesim pakaļ. Šīs ir tās lapas, par ko es runāju. Kas tas ir? Tas taču nav nekāds zelta rudens. Debesis iekritā. Debesis iekritā. Man šķiet dziesmas liekas kā galvā. Debesis iekritā. Tiltiņš. Re, kāds Niklaus smuks. Niklā, parādi, kāda tev šallīta. Maija arī bābušaks. Man nav cita. Redzu! Es redzu! Reku, Kubusela sala. Tātad mēs esam šeit ieradušies uz slavenāko Latvijas artefaktu. Tā ir Gūtmaņa ligsta. Šeit viņš dēja olas un savā laikā no šīm olām izšķīlās slavenākie Latvijas politiķi. Tostarp Ivars Gūtmanis, Kalvīša kungs. No turienes arī ir cēliešas jēdziens 7 traknie gada. Tā kā gīde tādā no instalācijas tikrēt. Tā vēl Girovs Nipmans. Es jums nedošu finansēt hokejs. Bērnī nebūs naudā. Tībā nepareizi uzrakstījuši tad. Sausteru klīn. Tā nav tā. Tam viņi nepareizi vēl pielikuši šito tā ir. Šitas nav pareizi. Mēs jau veicam saskaņošanā valsts kultūra kapitāla fondu, lai nolaužu šo zīmīti. Jā, nolaužu. Lūdzu, nelauzēt, jā, ir citādā. Mums neapstiprinās mūsu lūgumu.